Tad šorīt valsts austrumos mākoņi ir vairāk, savukārt Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā jau starp mākoņiem uzspīd saule. Un rīt agrumā vietām Kurzemes dienvidu daļā, tāpat arī Latgales dienvidos bija novērojami nokrišņi īslaicīgs lietus. Bet dienas laikā Latgalē galvenokārt pierobežā ir gaidāms gan lietus, gan iespējams arī slapjš sniegs, savukārt Kurzemes dienvidos dienas gaitā ik pa brīdim ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Saulaināka diena ir gaidāma valsts rietumu un centrālajā daļā valsts austrumos mākoņu būs vairāk. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē, kā arī Vidzemes piekrastē līdz plus 3 grādiem, nedaudz vēsāks Vidzemes ziemeļos līdz plus 3, plus 4 grādiem, citviet valstī gaisa temperatūra būs robežās no plus 5 līdz plus 10. Rīgā šobrīd spīd saule, bet rīts vēl ir dzestras gaisa temperatūra ap 0, dienā tā sasniegs plus 4, plus 6 grādus nokrišņi netiek prognozēti un uzspīdēs saule. Pareizais laiks 7 un 2 minūtes.